Re, viss ēters ir te! Šā gadā apkures sezonā visaugstākais tarifs – 101 eiro par megavatstundu līdz šim bijis Jelgavas novada Ānes ciemā. Pēc nedēļas to gan pārspēs jaunais siltumenerģijas tarifs Olainē, kas būs par 6 eiro lielāks. Un no šodienas olainiešiem būs krietni vairāk jāmaksā arī par sadzīves atkritumu apglabāšanu. Līdz šim siltumenerģijas tarifs Olainē bija viens no zemākajiem – 41,69 eiro par megavatstundu, bet jau pēc nedēļas spēkā stāsies jaunais tarifs, kas ir 2,6 reizes lielāks par līdzinējo. Iemesls šādam kāpumam esot gāzes iepirkuma cena, kas jaunajā līgumā esot 5,5 reizes dārgāk. Jau par decembri, atkarībā no mājas energoefektivitātes, apkurs izmaksas svārstās no 30 līdz 65 eiro par divi stabu dzīvokli. Dārgāk kļuvuši arī citi pakalpojumi, tāpēc pamatoti argumenti nākamajam cenu kāpumam iedzīvotāju prātus īsti nenomierina. Nu, par 43 kvadrātmetriem rēķins saka, ka ir par apkuru 52 eiro. Nu, no kaut kā noteikti būs jāatsakās, tā kā, nu, tā, nu, nevarēs dzīvot kā līdz šim, kurā gadījumā. Vienīgais ir tas, ka jautājums no kā būs jāatsakās, tas būs no remonta, no jaunā mēbelēm vai no kā cita. Vēl satrauktāk ir seniori, kuriem jāiztiek ar pensiju un atteikties īsti nav no kā. Nezinu, ko darīt. Ja nevar samaksāt, nevar samaksāt, bet man jau iestad. Man jau tad parācies, ja es nevaru samaksāt. Bet ja es nevaru samaksāt, ko lai dar? Siltuma ražotājs Olainē ir pašvaldības uzņēmums. Tāpēc ziemas mēnešos pašvaldība nolēmusi palīdzēt sekt apkurs izmaksas. Mēs no uzņēmuma iepriekšējo gadu peļņas ieguldam 940 tūkstoši un attiecīgi janvārī, februārī, martā šo tarifu, jeb maksu tarifu mēs samazināt nevaram, bet maksu iedzīvotājiem samazināt. Tas nozīmē, ka janvārī tarifs būs 67, precīzāk runājot maksa papkura būs 67 eiro, un attiecīgi februāris, marts, aprīlis būs 70 eiro pa megavatstundu. Jaunie apkurs tarifi nav vienīgais, kas olainiešiem liks maciņus pavērt vēl plašāk. Jau no 1. Janvāra atkrituma apsaimniekošana ir kļuvusi par 2 eiro dārgāka, bet no šodienas klāt vēl par 1 kubikmetru apsaimniekošanu nāk 9 eiro. Un tas nozīmē, ka no viena daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji mēnesī par atkrituma apsaimniekošanu prasīs apmēram 7 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Pašvaldībā skaidro, ka koeficients pielikts arī valsts noteiktiem mājokļu pabalstam masturīgajiem. Tomēr esot jāsaprot, ka energoresursu krīze nav tikai pašvaldību problēma. Man liekas, ka pašlaik varbūt vismaz publiskajā telpā līdz galam valdošie neapzinās šīs krīzes smagumu, kas būs uz iedzīvotājiem šajā ziemā. Tā kā es ceru, ka valsts līmenī arī tiks papildus risinājumi meklēti, lai kompensētu iedzīvotājiem šo izmaksu pieaugumu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā pašreiz izskatīšanā ir 15 siltuma apgādes tarifu projekti Latvijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.